Rīt pirmā Latvijas armijas komandiera pulkveža Oskara Kalpaka atceres mēnesis, kura ietveros Madonā izvadīta skolēnu ierindas skate. Madonas pilsētas vidusskola, kur pulcējās piecu apkārtējo novadu skolu komandas, ir šīs patriotiskās tradīcijas pirmā atjaunotāja novadā un viena no pirmajām valstī. Šogad jau trešo gadu mēs organizējam starpnovadu ierindas skati un šogad prieks par to, ka 23 komandas ir atbraukušas uz mūsu skolu. Tas ir liels skolēnu skaits un tiešām gandarījums, ka skolēni ar prieku to dara un interesanti vērot ar izaugsmi, jo mums ir salīdzināt, kā tas noticis ir citus gadus un kā arī šogad tas ir. Svarīgākais ierindas soļošanā ir saklausīt dotās komandas, izveidot taisnu stāju un precīzi izpildīt pagriezienus. Reizē soļot un dziedāt, ja cilvēkam ir laba ritma izjūta, neesot grūti. Taču gatavošanās skatei prasa gan laiku un uzcītību fiziskajai sagatavotībai, gan vienotu tērpu izveidei. Kā tev patika gatavošanās ar ierindas skatei un cik tas bija viegli vai grūti? Kā tev bija vadīt? Bija vieglākas komandas nekā skola. Manuprāt, viegli. Cik interesantas ir vispār visas šīs te armijas lietas? Bailīgi. Bailīgi? Jā. Bet kāds ir iegūmis, kad jūs visu šo te dārat mācaties un tā kā arī gatavojaties? Prieks par piedalīšanos. Līdz ar komandas saliedētību un bērnu fizisko stāju, pats svarīgākais ir patriotisma un Latvijas piedarības gars, kas caur šīm mācībām un sacensībām nenoliedzami tiek vairots. Sirds laimīga, izdevās viss tā kā vajadzēja, tā kā ieplānojām, arī ceram uz labiem sasniegumiem. Un kā ir šis gatavošanās process un arī pati skate tieši? Ko tā dod jaunietim? Apziņa pa patriotismu, cieņa pret savu zemi. Un arī mēs ļoti gatavs, mēs upurājām daudzas sporta stundas, cītīgi mācījāmies visas komandas. Smags darbs. Jāturpina šī tradīcija? Jā, man liekas, tas ir jāiesrād no paudzes pauzē, jo nu katram latvietim jābūt patriotam. Ļoti patīk, ka klase šādā veidā var saliedēties, un arī šis viss ir kā uztraukuma noņēmējs, jo tad var sagatavoties citām ierindas skatēm vai citiem pasākumiem. Man patīk tas, ka bērni, lai varbūt sākumā mācoties protestē pret to, kad ir sevi jāsavāc, jo, nu, jāsaka, dzīve mīl kaut kādu noteiktu ritmu. Un kaut kāds posms bija, kad mēs darījām, kā gribējām skolā, bet nu tagad drusiņi tā kā tā, uz tiem pienākumiem vairāk spiežam. Pirmais pienākums sakārtot sevi. Un ierindas skat, tas jau nav tikai tas, kas atnāk viedrēs šeit nosoļoju, bet nu tas iedod tādu lādiņu, startu, varbūt tam jaunietiem paskatīties uz sevi. No malas. Līdztekus skatei notika arī karogu mācība, kuru vadīja Jānis Bahmanis, savas zemes patriots un Latvijas vēstures entuziasts. Viņš ilgstoši pētījis Latvijas brīvības cīņu gaitas Latvijas nacionālā karoga vēsturi, kā arī saules simbolu nozīmi karogos un emblēmās no senākiem laikiem līdz mūsdienām. Ja karodziņš ir muzejā kā viens eksemplārs, tad muzejas jau nebrauc. Bez to daru to propagandas dēļ. Braucu stāstu skolniekiem ja, par šo sākumu kāds bija. Šis karoks taps tā kā nacionālā garā, lai pacelt. Un daudz man prasa, a kas viņu apstiprināja? Es saku, tauta. Un tā es mēģināšu bērniem iestāstīt, teiksim, ja, ka tas ir sākuma. Ja mēs tuvojamies simtgadē, tad jāzina arī to, kā veidojās, kā līdz simtgadē mēs tikām. Kā uzsver Jānis Bahmanis, ir izdota gan grāmata, gan veidota izstāde un rīkotas izglītojošas tikšanās, taču tik daudziem stāst par latviešu karoga pirmsākumiem un tā autoru skolotāju Jāni Lapiņu un viņa audzēkni Mariannu, kas šūdināja šo karogu, joprojām ir svešs. Viņam bija mājās tas karodziņš, bet mazo viņu deva strēlniekiem līdzi, lai arī tur popularizētu šo latvisko nacionālo karodziņu. Līdz valsts karogam ir 5 gadi, teiksim, bet karavīram ir jākaro zem karoga. Ja? Un šis karodziņš attiecīgi karo vieno, teiksim, vienību mazāk. Teiksim, tā kā karodziņš ir sākums. Un par to daudz nezinu. Tieši tādēļ Oskara Kalpaka atceres mēnesī jau tradicionāli Madonas pusē tiek aizvadīta virkne pasākumu, kas skolēnos vairo vēsturiskās zināšanas un nacionālās piedarības sajūtu. No sporta spēļu sacensībām līdz militārajām stafetēm un ierindas skatei, vienlaikus piedaloties gan erudīcijas spēlēs, zīmējumu vēstures un latviskās dzīves ziņas konkursos, gan citās aktivitātēs. Mēs tādā esam bagāti ar tiem pasākumiem un kāds, nu, jāsaka, komandieris, armijas komandieris ir teicis, ka Kalpaks un vai brīvi Latvija vai patriotisms nepieder kaut kādai vienai lietai, ar to jāmāk tā kā iziet un
Un šajā sakarībā gribas teikt, ka vakar kara muzejā runāja par to, vai patriotismu var iemācīt, protams. Tikai vai grib iemācīties. Drošsirdība un ticība sev, saviem karavīriem un savai vēl pavisam jaunajai valstī ir tas, kāpēc mēs katru gadu pieminam pulkvedi Oskaru Kalpaku. Tieši šodien mūsu tautai ir vajadzīga šāda ticība, tādēļ svarīgi, lai tā piemīt mūsu jaunatnei.